Čau visiem zemniekiem un nezemniekiem pilsētniekiem. Es esmu Kaspars, my food blogger. Šodien gatavosim manis radītu latviešu. Nosaukšu to par latviešu recepti ar nosaukumu glamūrīgais zemnieks. Kas ir glamūrīgais zemnieks? Glamūrīgais zemnieks ir siltie salāti, bet tai pašā laikā tas var būt arī kā otrais ēdiens. Gan pusdienās, gan vakariņās, gan īstam zemniekam arī brokastīs kundze var pasniegt. Sāksim ar to, ka bekonu liksim cepeškrāsnī, apcepties, kamēr bekons cepsies, gatavosim visu pārējo. Kartupeļi, kurus mēs vāram ar mizu, tos mēs apcepsim. Kartupeļus nevāram pārāk mīkstus, tādus gandrīz gatavs, griežam šitādās ceturdaļās. Kartupelīši cepjās, tikmēr mēs sagriezīsim tomātus daiviņās. Sīpols griežam plānās ripiņās. Jā, kartupeļus nevis sacepjam, bet apcepjam, burtiski uzsildam. Ņemam otru pannu, liekam karsēties, un tas, kas mums vēl ir jāapcep, ir sniega zirņi. Ņemšu bekonā. Bekons mums ir apcepies. Zirnīši mums ir apcepušies. Tagad galvenā daļa uzservē. Liekam kārtās kartupeļus, tomātu. Sniega bumbu un pāri pārliksim kādu bekonu. Šķēli un balzamiko etiķi. Šitā. Un šāds izskatās glamūrīgais zemnieks. Un ja šādu sagaida kundzi mājās, tad ir svinēšana katru vakaru. Svinam katru dienu.